Vai jūsuprāt, tomēr nevar gadīties tā, ka politiķu vilcināšanās dēļ kāda aktīvista varētu paralizēt kravas vilcienu došanos uz Krieviju? Nu, es noteikti neizslēgtu šādu iespēju. Cilvēki Latvijā ir nu, teiksim, pietiekami kantaini tādā pozitīvā nozīmē attiecībā uz Krievijas iebrukumu Ukrainā. Mēs redzam, cik milzīgs atbalsts ir bijis no šodien ir Ukrainai karam sākoties. Tiešām tas bija tāds ļoti iedvesmojoši patiesībā redzēt, cik daudz uzņēmumu cilvēki nesautīgi ziedo, palīdz un turpina to darīt vēl šodien Ukrainai. Tā kā vilcināšanās varētu izpausties dažādi, tieši tā. Jo te ir arī jāsaprot viena lieta. Viens ir tā kā, nu, vēl pieņemt tur likumus vai Eiropai tur vienoties, kas ir ļoti sarežģīts process. Bet ir lietas, ko var darīt tagad. Nu, teiksim, Latvijas valsts savām kapitāla sabiedrībām var ļoti ātri pateikt, nu, šo dariet vai šo nedariet īstenībā. Tur nevajag likumus milzīgus grozīt vai saskaņot ar Eiropas Savienību. Nu, un, ja būs vilcināšanās, nu, kas to lai zina, kā tas beigsies, protams.